Es tā saprotu no cilvēkiem, ka laikam jā, kad es esmu izveidojis to tēlu, ka cilvēkiem ir viegli mani saukt par vakcinācijas influenceru, jo tas visiem ir saprotams termins. Principā jau pa lielam visi ārsti vai arī jebkurš savas nozares speciālists savā nozarē ir influenceris, jo viņš vislabāk pārzina to nozari. Man tas vārds nepatīk. Tāds, kāds viņš ir apaudzēts no sabiedrības puses un arī no sociālo mediju puses, un tā kā tas tēls tiek pasniegts, bet tas pats vārds pats pa sevi, to influence, kas ir ietekmēt kaut kādā veidā, man tas patīk. Bet kā tas sākās? Atkal tie paši jautājumi no līdzcilvēkiem. Vai tas ir vajadzīgs, kāpēc, kura vakcīna, kas un ko un kā notiekās? Es sapratu, ka man varbūt iespējams būtu vienkāršāk, ja es to uzrakstītu, ja es to kaut kur publicēju, un tur tas ir, un es pēc tam varu atsaukties, teikt, re, kur aizēju, tur izlasi, jo principā vakcinācijas jautājumos tie mīti un tie jautājumi nepārtraukt atkārtojas. Jo vairāk tā pandēmija iet uz priekšu, jo vairāk es esmu aktīvi sociālajos tīklos, mani atpazīst uz ielas, kas ir patīkami un biedējoši reizē. Tieši tā iemesla dēļ, kad es saprotu, ka es varbūt kādam cilvēkam neletisks vārds, bet notrigerošu kaut kādu viņa, nezinu, nepatīkamo sajūtu un iespējams, ka var gadīties arī kaut kāds atgadījums. Es to vienmēr paturu prātā. Es nedzīvoju tādā rozā vienreģa burbulī, kur es domāju, ka ar mani nekad nekas nenotiks. Visiem tik ļoti patīk tas, ko es daru galīgi. Nē. Es saprotu, ka kādreiz es arī spēlējos ar savu veidu uguni. Tāda tieši draudi laikam nav bijuši, bet kādreiz man ir bijusi sajūta, kad es nejūtos droši uz ielas. Bija pāris cilvēki, kas, es sapratu, ka viņi ļoti sako principā visiem maniem sociālajiem tīkliem, kas ir Twitters, ka tas ir Facebooks, ka tas ir Instagrams, un ka viņi aptuveni zina, kur es esmu, ar ko es nodarbojos un ko es esmu teikusi. Laikam jau visvairāk ir rupjības. Tas ir tas, kas, un tādas tiešām riebīgas rupjības, kas atkal es sākumā ļoti personīgi uztvēru. Es varbūt esmu kaut kādā iekšējā mierā ar sevi, ka es saprotu, kāpēc es to daru, ko es daru, ka man vairs nav nevienam jātaisnojas. Un tajā momentā, ka mani sauc atklāti rupjos vārdos, man vairs nav tā iekšējā tā kaut kāda trauksme par to, ka man kaut kā jātaisnojas tur, lai citi neizlasa, lai citi nepadomā kaut ko sliktu par mani. Man jau tā iekšējā doma ir tāda, ka tas tikai to otru cilvēku kaut kā padara, nu, tādu nesmuku. Kad citi lasa un man liekas, ka viņi saprot to, ka ne jau Danā tā kā ir vaina, bet visticamāk, ka tur cilvēkam kaut kādi iekšējie neatrisinātie konflikti vai kaut kas cits. Es pieļauju, ka tās rupjības arī nāk no tā momenta, kad cilvēks, viņam ir sakrājies. Pandēmija vilks, tas jau man liekas, ka miljons mēnešus. Visu laiku kaut kas mainās. Tas pēdējais gads ir bijis ļoti intensīvs mums kā sabiedrībā, jo nepārtraukti te vakcinētie var darīt to, tad kaut kas jātestējas, te tur tas, te šitas, te var iet, te nevar iet, te vēl tas rada ārkārtīgi milzīgu trauksmi ikvienam cilvēkam. Kāds ir zaudējis darbu, kāds ir zaudējis tuvinieku, kāds ir, nu, tie stāsti ir dažādi. Un tajā momentā, ka tam cilvēkam sakrājās tā milzīgā trauksme un viņam nav nekāda atbalsta sistēma, nu, ir skaidrs, ka viņš uz pasauli reaģēs aizstāvoties. Tiklīdz es sapratu to momentu, ka tie cilvēki brūk varbūt nevis virsū man, bet viņi mēģina izlaudēt to savu trauksmi, man arī pašai palika vieglāk. Es tā kā sapratu, ka es esmu ārsta tēls, es esmu tēls, ko viņi izvēlas, lai izlādētu savas emocijas par valdību, par to, ka viņi neko nesaprot par vakcināciju, par to, ka ir kaut kādas tur bijušas, kaut kādas nevēlamas reakcijas kādam pēc vakcīnas, par to, ka viņi nejūtas pietiekam atbalstīti. Tas, ka kāds cilvēks šajā momentā negrib vakcinēties, automātiski viņi nepadara par antivakseri. Es domāju, ka tas mums arī kā sabiedrībai būtu jāsaprot. Tiešām ļoti stingri jānošķir tos galēji kreisos, ja mēs tā varētu teikt, kuri nekad nekādā gadījumā viņš nevakcinēsies. Viņam ir pilnīgi savu stingra pārliecība par to, ka tas viss ir slikti, tas viss ir indīgi un ir kaut kādas pieredzes, kas viņu tur nobetonējušas to pārliecību. Un tad ir tā diezgan lielā, es viņu sauc par pelēko daļu, kas ir tie šaubīgie. Ir tādi, kuri vakcinējas, bet kuriem joprojām ir šaubas. Viņi nav pārliecināti, viņiem ir jautājumi. Viņi grib, lai uz viņu jautājumiem atbild, lai tā viņu izdarītā aktivitāte, lai viņi būtu pārliecināti par to. Tad ir tāda vidusdaļa, kura nepārtraukti kaut ko atliek. Viņiem kaut kas parādās, kaut kādi iemesli, kāpēc nevakcinēties. Viņi kaut ko baigi stiep garumā. Viņi gribētu, bet viņi tā kā līdz galam visu laiku mēģina izdomāt kaut kādas atrunas. Un tad ir tie jau tuvāk tam kreisajam galējam malai tie, kas nevakcinējas. Viņi ir ļoti šaubīgi, bet ja ar viņiem aprunātos,
viņiem izstāstītu, atbildētu uz viņiem jautājumiem, tad iespējams viņi savas domas pamainītu. Jo viņi joprojām ir uz tāda naža asmens nesaprotot, vai man tas ir jādara, vai man tas nav jādara, bet labāk es to nedaru, jo tās šaubas ir milzīgas, tā trauksme ir nenormāli liela. Un sanāk šobrīd tā, ka mēs sabiedrībā visu to kreiso galējo malu un visu to pelēko, nevar nosaukt par masu, bet to pelēko zonu, mēs sabāžam vienā terminā antivakseri. Antivakseru šablons ir ļoti aizskarošs, tātad mēs vēl papildus viņus aizskaram tos cilvēkus, mēs viņiem papildus redam trauksmi par to, ka redziet, ir kaut kāda cilvēku daļa, kas mūs varbūt savā veidā noniecina, mūs nesaprot, nesaprot mūsu bažas, nesaprot mūsu trauksmi. Viņi nonāk tuvāk antivakseru tai maliņai, un kas notiek tajā pusītē, tur cilvēki ir atvērti. Viņi saka, mēs tev saprotam. Mēs zinām, par ko tu satraucies. Mums rekur ir vēl tāda grupiņa ar cilvēkiem, kuriem ir tieši tādas pašas šaubas, un viņi meklē šos informācijas avots, kur apstiprina viņu šaubas. Un, piedodiet, atvainojot, mēs no tās pelēkās zonas, mēs ļoti daudz cilvēku aizliežam uz to pavisam kreiso malu, tikai tāpēc, ka kreisajā malā viņus saprot. Kamēr mēs šajā labajā malā, mēs stāstam, kādi jūs stulmi, kādi jūs idioti, neko jūs neesat izlasījuši, mājasdarbu neesat izdarījuši, kā te jūs šitā zinātne ir tik forša, neko jūs nesaprotat. Es tiešām neesmu redzējis nevienu cilvēku, kuram tu pasaka, ka tu esi idiots, tu neko nesaproti, viņam ir tāds, ok, labi. Tad es beidzot man kāds to pateica, es tagad sapratu un tagad es pamainīšu savas domas. Tas tā nestrādā, tīpaši vakcinācijas jautājumā. Ir jābūt milzīgai empātijai, ir jābūt lielai pacietībai. Tajā brīdī, kad pie tevis atnāk cilvēks un viņš sāk reaģēt visas savas emocijas, viss ir slikti, valdība ir slikta, vakcīna ir rinda un viss pārējais. Tajā momentā tev ir nedaudz jāapstrahējas no tā visu un tev ir jāsaprot, ka tas stāsts nav par valdību, tas stāsts nav par tevi, tas stāsts nav par to vakcīnu, tam cilvēkam ir ļoti daudz sakrājies. Bet tajā momentā tu saki, es saprotu, ka tu esi satraucies, kad ir notikušas ļoti daudz pārmaiņas un viņas notiks vēl. Ir skaidrs saprotams, bet mums vajadzētu aprunāties. Kur tad ir tas galvenais moments, kāpēc tu tur izvēlies nevakcinēties vai kā citādāk? Tajā momentā, ka mēs vienkārši sakam, ka nu, taču vakcinējies, beidzot, kas tu neredzi, kas tur notiek citur pasaulē. Tam cilvēkam visticamāk, viņš dzīvo kaut kādā tādā savā burbulītī, savā aplītī, kur viņam kaut kas notiek Indijā vai tur es nezinu, ja kur citur Eiropā, tas ir kaut kas ļoti tāls, tas ar viņu nenotiek. Viņam šobrīd šajā te burbulītī, nav bijis neviens Covid slimnieks, kādam ir bijušas reakcijas pēc vakcinācijas, kuras viņš iespējams līdz galam nav sapratis, bet viņam liekas, ka tas ir kaut kas drausmīgs, viņam kaut kas nav izskaidrots. Tas patiesībā ir drausmīgi, ka tu katru dienu pamosties un tev liekas, ka valdība tevi indē, ārsti tevi indē, tu viņi būs kaut, mūs visus digitalizēs, mūs visus pakļaus. Un tas nav tā, ka tev iezogas tā doma uz kaut kādām 5 minūtēm, a var būt. Ļoti smieklīgi, bet a var būt, es paskatīšos, vai tas tā ir, bet cilvēki ar to dzīvo katru dienu. Katru dienu tev ir sajūta, ka kāds tev grib nodarīt kaut ko sliktu, kaut ko ļaunu. Un man kā ārstam, kurš arī ir bijis psihoneiroloģiskajā slimnīcā un kurš ir redzējis, nu, līdz kam novada tas moments, kad cilvēks vairs nespēja nošķirt, kur ir realitāte un kur ir tā patiesība, tas ir drausmīgas ciešanas. Man tiešām cilvēcīgi ir ļoti, ļoti žēl, kad ir cilvēki daudzi mūsu valstī, kuri tā cieši katru dienu. Jo tas nav kaut kas tāds, par ko būtu jāiesmē manā skatījumā. Un tas atkal ir tā, man liekas, nepareizā komunikācija, ka tajā momentā, kad cilvēks tur nāk ar tām savām, man jāsagodīgi, murgainajām idejām par to, ka kāds mūs visus mēģina noindēt, ir kaut kāds globālais plāns par kaut ko, ka mēs tā, ha-ha-ha, tu tāds stulbenis. Nu, mēs vēl vairāk tam cilvēkam radam to trauksmi. Viņam liekas, ka, nu jā, kad redzi, viņi noliec to visu, tāpēc tas tā toši ir. Mani personīgi apsvērumi tajā momentā, kad es vakcinējos, man, protams, bija iekšējais satraukums. Es gāju, es atceros, biju priecīga un satraukusies reizē, jo man bija bišķiņ tā sajūta, ka mani vakcinēja pirmo Latvijā. Mans pats pirmais uztraukums bija par maniem vecākiem, jo es strādāju slimnīcā, Covid bija pašā plaukumā, un es zināju, ka kaut kādā mirklī, kad es ar viņiem komunicēju, es varu viņiem tā nejauši nodot to dāvaniņu, tā teikt, Covid vārdā. Un nākamais, protams, tie ir mani pacienti. Vispār neliekuļojot nekādā veidā, tie noteikti ir mani pacienti. Ir bērni, kuri nevar tikt vakcinēti, tie ir bērni, kuri slimnīcā atrodas. Ne jau tāpēc, ka viņiem veselība ir labākajā kārtībā, vai ne jau tāpēc, ka viņi gribas šeit atrasties. Viņi šeit ir tāpēc, ka ir jau kaut kādas veselības problēmas, un es vienkārši negribēju būt par vēl vienu iemeslu,
kaut kādām viņu ciešanām. Sabiedrībā, kur cilvēkiem nav varbūt darbs saistīts ar rūpēm par citu veselību vai ar rūpēm par, nu, ar kaut kādām tādām lietām, viņiem varbūt ir grūtāk to izprast. Nu, tas arī ir saprotami. Viņiem tā pasaule ir, nu, tajā viņu burbulītī. Es, mana pasaule griežas ap mani, kas no vienas puses nav slikti, no otras puses mēs redzam, kur mēs šobrīd esam, jo katrs šobrīd tomēr mēģina vairāk domāt par to, kāds labums man no tā būs. Un es redzu slimnīcā bērnus ar onkoloģiskām saslimšanām, bērnus ar imūndeficītiem, kuriem principā jebkura no šīm infekcijām var arī kļūt pēdējā. Un es arī zinu to, ka šie cilvēki, viņi nesēž mājās caurdien, viņi ir veikalā. Viņi aiziet kaut ko nopirkt, viņi negrib. Tas, ka viņiem ir kaut kāda saslimšana, tas nenozīmē, ka viņi automātiski uzreiz izolējās no visiem. Viņi ir pilnvērtīgi sabiedrības locekļi ar savām problēmām, un es vienmēr par to piedomāju. Tā doma ir tāda, ka es aizēju uz veikalu, varbūt tā sievietē, varbūt viņa tikko pabeigusi ķīmijterapiju, es to nezinu. Un es viņai tur uzklapošu kaut ko virsū, kas ar viņu notiks pēc tam?